Šonadēļ Valmierā noslēgsies zemesardzes zemākā līmeņa vadītāja mācības. Tikai nodaļu personāla vadītājiem tās rīkots pirmo reizi, jo analizējot mācību procesu, pamanītas vairākas kļūdas, kas ietekmē precīzu uzdevumu veikšanu. Lai uzlabotu pienākumu izpildi, zemesargi vairākas dienas apguva līderības kursu un praktizēja komandieru pienākumu izpildi, turpina Vidzemes televīzija. Zemesardzes 22. Kainieku bataljona teritorijā Valmierā notiek zemesardzes nodaļu komandieru un to vietnieku apmācības nometne. Šoreiz nodarbības veltītas līderības iemaņu uzlabošanai un precīzai procedūras izpildēji, kas ir pats pamats, lai nodaļu komandieri spētu vadīt savu komandu. Apmācībās piedalās arī Gundaga Damškalne no Ogres 54. Inženiertehniskā bataljona. Zemesardzē viņa dienē tikai gadu un savu izaugsmu militārajā jomā viņa pamato ar vēlmi vairāk iepazīt karavīru. Ir ikdienu, jo ikdienā viņa strādā Ādažu militārajā poligonā kā civilpersona. Iestājos zemesardzē, lai saprastu, ar ko ikdienā nodarbojās karavīri, kāda ir viņu ikdiena, kādas ir viņu darbības, kādas ir viņu izaugsmes. Apmācību kursā piedalās tikai zemākā līmeņa vadītāji, jeb nodaļu komandieri un to vietnieki, kuru pakļautībā ir līdz 10 cilvēkiem. Šo kursu priekšnieks majors Andis Landrāts skaidro, ka ilgstoši strādājot kā apmācību novērotājam, viņš pamanīs, ka ne vienmēr nodaļu vadītāji precīzi izpilda tiem paredzētos pienākumus. Tāpēc šajā kursā zemesargi pilnveido līderības iemaņas, mācās sagatavot un nodot pavēles, kā arī papildina zināšanas, kas nepieciešamas veiksmīgai uzdevuma izpildei. Sākot no pirmās gaismas līdz pēdējai gaismai un naktī ir procedūras. Viņas pilnīgi atšķirās. Ir ieņemot patruļbāzi, ko viņi dara, kā viņi mazgājās, kā viņi tīri ieročus, kad viņi to dara, kad veic tīrīšanas patruļas. Nu, viņi dažādi mazi sikumiņi, kas beigās izveidojas par lielu problēmu, jo viņš salst uzdevuma laikā. Ja. Šāda veida apmācības ilgs 10 dienas, un tas ir pirmais sagatavošanās etaps 2018. Gada zemesargu komandējošās sastāvas certifikācijai. Oskars Brasliņš, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.